Dubļu ir mazāk, viss notiek kritīgi ātri, un tas pats labumiņš bija tieši šīs dienas divos sacensību braucienos, kur šīdā no treniņiem izdevās nenoprist, nobraukt līdz finišam, bez rupjām kļūdām. Jebkurā gadījumā super, nu elite ir garantēta. Es domāju, pat nākošajās sacensībās jau es pat negaidīšu nākamo gadu, nākamā sacensības tāpat jau uz elite kārtu. Godīgi sakot, nav laika baidīties. Bailes pazūd tieši tajā mirklī, kad es no starta izbraucu. Katrā treniņā kāpt ārā no savas komforta zonas un to latiņu celt augstāk. Mēģināt skatīties no malas, kur var piestrādāt, kur var ātrāk, kur var bremzītes laist vaļā. Nu, kā es saku, ir tas saucamais labās rokas krampītes uz bremzīti, kurš jālaiž vienmēr vaļā. Ir tā, ka, nu, jebkurā gadījumā vienkārši jāiet uz izaugsmu. Visu sponsoru piesaistu darbiem, ko mēs kopā sākām veikt un darīt, man liekas ļoti interesanti. Es redzu vēl lielu ceļu un garu, ko mēs varam augt un darīt vēl labāk, bet es domāju, šis ir labs sākums.